Nu, kā tad ir trenēties pie iespējams viena no trakākajiem, stingrākajiem Baltijas treneriem? Nu, pagaidām neesmu to viņu stingrumu vēl izjūtis, jo nav tie basketbola treniņi tādēļ sākušies, bet pāris treniņi bijuši. Un pēc tā var noprast, ka nu, viegli galīgi nebūs. Bet, jo grūtāk būs uz treniņos, jo vieglāk būs uz lauku. Ko tu var teikt par VTB līgas izloze? Laba, slikta? Otra grupa laikam tomēr skaitījās vājāk? Jā, nu, es domāju, ka visiem var spēlēt. Galgan es neesmu lietas kursā, kādi sastāv tieši tām komandām, bet pēc nosaukumiem ir diezgan stipra grupa, lai gan tur vispār nav vājas komandas tajā līgā. Bet es domāju, ka spēlēt var visiem. Kā izskatās? Veivs būs stiprs? Nu, pagaidām vēl simt, nu, būs stiprs, jā, noteikti būs stiprs, bet cik stiprs vēl nevar zināt, jo vēl nav sastāvs pilnīgi nokomplektēts, bet pēc latviešiem un pēc tā, kas ir, jā, gandrīz kā ASK modelis līdzīgs. Ko brālis dar, kā brālim iet? Ir iespēja kaut minimāli, ka viņš varētu VFA parādīties tomēr? Es domāju, ka nē, tomēr viņš grib spēlēt Spānijā un to arī darīs, tā kā es domāju, ka viņš... Ir jau zināms, kur? Vēl nav, bet viņš brauc šonadēļ projām, man liekas, un tad jau uzzinās. Es negribu tagad izpaust, viņam prasiet labāk pašam. Okay.